Trešdien, 22. martā, 18.30, tiešraidē Ventspils pilsētas domas vadība atbildēs uz iedzīvotāju uzdotiem jautājumiem par aktualitātēm veselības jomā. Uz iedzīvotāju jautājumiem atbildēs Ventspils pilsētas domas priekšsēdētāja pirmais vietnieks sadarbības jautājumos Guntis Blumbergs, Ventspils pilsētas domas priekšsēdētāja vietnieks Didis Ošanieks un Ziemeļkurzemes reģionālās slimnīcas galvenais ārsts un valdes loceklis Dainis Gīls. Pārēd būs iespējams vērot portālos ventspils.lv un ventasbals.lv, kā arī informatīvajā kanālā Skatvis. Saruna noritēs latviešu valodā. Jautājums iespējams uzdot portālos ventspils.lv un ventasbals.lv, sūtot elektroniskā pasta vēstulu uz ktvt@kurzemestv.lv, kā arī zvanot darba laikā pa tālruni 63 60 1114. Sarunas laikā uz studiju būs iespējams piezvanīt pa tālruņiem 63 62 7360 vai 29 18 5371. Pašvaldības uzņēmums Ventspils nekustamie īpašumi trešdien, 22. martā, 2018. Galvenajā bibliotekā aicina Ventspilnieks uz tikšanos, lai informētu par ūdens starpību novēršanas profilaktiskajiem pasākumiem un skatītāju rādījumu pārbaudēm, kā arī rādījumu attālinātas nolasīšanas sistēmas ierīkošanas iespējām. Informācijas dienas pasākumā būs pārstāvi no uzņēmumiem Ventspils nekustamie īpašumi un ūdeka, kuri stāstīs par ūdens starpību maksājumu piemērošanas kārtību, kā arī par ūdens skatītāju rādījumu pārbaudēm tajās daudzdzīvokļu dzīvojamajās mājās, kur starpības starp iedzīvotāju deklarētējiem ūdens patēriņa rādījumiem un mājas kopējā ūdens skaitītāja rādījumiem ir lielāk par 20%. Klātesošie varēs uzzināt, kādi ir ieteikumi, lai novērstu ūdens patēriņu uzskaits datu nesakritības dzīvojamajās mājās un par iespējamiem risinājumiem. Vakar Ventspilnieki sveicināti skatītāji visā Latvijā. Ir pirmdienas vakars, 7:30, un kā laž šajā laikā ēterā Kurzemes televīzijas sagatavotais Ventspilziņu izlaidums. Turpmākās minūtes ar jums kopā būšais Artūrs Anžs. Sestdien atpaļu 20 gadu jubileju svinēja uzņēmums Ventspils Reis. 20 gadu laikā uzņēmums ir izaudzis par vienu no vislabākajiem pasažieru pārvadātajiem Baltijas mērogā, kura viens no vadmotīviem ir nodrošināt pasažieriem visaugstāko drošību, komfortu un servisu. Ventspils Reis augsto servisu kvalitāti ir novērtējuši arī pasažieri. Lai atskatītos uz aizvadītiem 20 gadiem un suminātu uzņēmumu darbiniekus, Ventspils Reis pulcēja plašo kolektīvu Jaunredzes namā. Saviesīgajā notikumā viesojas arī mūsu filmēšanas grupa. 1997. gada 14. marts ir tā diena, kad uzņēmumu reģistrā reģistrēts pašvaldības uzņēmums Ventspils Reis, kas pasažieru pārvadājumus Ventspils pilsētas un starppilsētu autobusu maršrutos uzsāka veikt tā paša gada oktobrī. Uzņēmuma vadītājs Artūrs Liedzis nereiz vien ir uzsvēris, ka savas pastāvēšanas laikā, veicot rūpīgu plānošanu un būtiskas izmaiņas visu pārvadājumu organizācijā, tika pierādīts, ka pašvaldības uzņēmums spēj sekmīgi nevien sevi uzturēt, bet arī strādāt ar peļņu. Tas būtu grūti iespējams, ja gadu gaitā neizveidotos tik saliedēts un uz nemitīgu izaugsmu virzīts profesionāls kolektīvs, sākot no uzņēmuma vadības līmeņa līdz autobusu vadītājiem, mehāniķiem, administratīvā darba veicējiem un daudziem citiem. Sestdien plašais Ventspils Reisa kolektīvs pulcējās Ventspils Jaunredzes namā, lai līksmā un brīvā gaisotnē atskatītos uz aizvadītiem uzņēmumu 20 gadiem, kur laikā ir piedzīvot patiesi izcilu izaugsmi. Sirsnīgi tik sumināti uzņēmumu darbinieki, bez kuru pūlēm gūt augsts sasniegums nebūtu bijis iespējams. To, kā uzņēmums audzis, īpaši labi zina pieredzējuši autobusu vadītāji. Lūk, Vitālijs Kairišs strādā uzņēmumā kopš 90. Gadiem un brauc ar mazajiem pasažieru autobusiem, turklāt pamatā vispieprasītākajā 22. maršrutā. Nu, tie, ka izaudzis ir divi domni, varbūt, kas bija Laziņa, Ikarus, tagad ar vienu jaunāku un jaunāku viss no tie, kas... Trešā paudze vai autobusiem tūlīt būs ceturtā laika. Lai autobus vienmēr būtu tehniskajā kārtībā un gatavu doties satiksmē jebkurā brīdī, par tā kārtību rūpēs lielo un mazo autobusu mehāniķu brigādes. Darbs nav viegls, turklāt jāstrādā arī agrās rītstundās vai vēl vakarā, turklāt darbs ir ļoti atbildīgs un izaicinājumiem pilns. Nav viegli. Dažādi raksturi, dažādi cilvēki, dažādi vecumi. Kādi ir tie lielākie izaicinājumi? Nu, tas, ka tas darbs ir tāds neparasts, ka no rīta puspiecos citreiz un vakarai pusnakti jābeidz un cilvēkam jāizguļas pa starpam. Un par to iedomā, un tur ir daudz jautājumu, kāpēc tur tik mās naktstundas un tad ir tur jāpamaina un visādi. Un palīdz visam tam, nu, dispečeri arī ļoti lielu darbu iegūt. Brigadieriem tas ir, nu, ar savus brigādes tiem, nu, tagad teic večiem, nu,
tur ir jautājumi, un ko man darīt labāk, un kā tā, nu, vienmēr jāzina atbildi, nu, nevar tā pateikt, es nezinu, un prasu kādam citam. Savās ilgu gadu gaitā stiprinātās tradīcijas, kas ietver sevi arī neatsveram profesionālo pieredzi, uzņēmums netur noslēpumā, bet tieši otrādi. Dalās ar citiem uzņēmumiem, aicin ciemos profesionālās pieredzes izaugsmē, lai palīdzētu arī kolēģiem vēl vairāk pilnveidoties. Pie šodienas jubilāru mēs vienmēr ar prieku braucu, jo šeit vienmēr var kaut ko pamācīties, šeit vienmēr kaut kas interesants ir, šeit vienmēr var sadarboties, tā kā nekad no šeienas neaizbrauc tukšā. Mēs konkrēti esam bijuši pie Ventspils reisa ciemos katru gadu, kamēr es strādāju Dobelē. Un katrā vizītes reizē mēs esam nu, kaut ko aizgūši, iemācījušies, vai arī sapratuši, ka mēs daram pareizi pie sevis. Piemēram, ir tāda profesionālās meistarības skata, kur mūsu šoferi brauc ar ciemos pie Ventspils reisa un piedalījās šajās skatēs. Un viņi bija ļoti priecīgi, kad viņi nebija pēdējā šajā meistarības skatē. Un tad arī paši pie sevis šoferi jau vienojās, kad mēs Dobeli arī taisīsim šādu skatu. Šobrīd Ventspils reisā ir darbs 140 darbiniekiem. Ikdienā maršrutos ripo 53 autobusi, to vidējais vecums ir tikai 4,9 gadi, padarot uzņēmumu par vienu no vismodernākajiem un drošākajiem pasažieru pārvadātājiem Latvijā. Ikdienu Ventspils reisa pārvadāto pasažieru skaits pilsētas un starppilsētas attiksmē ir vidēji 7,5 tūkstoši. Ar to Zanči, Andrejs Kuligins, Kurzemes televīzija. Pašvaldības uzņēmums Ūdek ir saņēmis Centrālās finanšu un līguma aģentūras oficiālu paziņojumu par ūdens saimniecības attīstības Ventspilī sastās kārtas projekta īstenošanas apstiprināšanu. Tas ļaus uzņēmumam sekmīgi turpināt iesākto un šajā kārtā īstenot izbūves darbus 5 objektos. Ūdensvada tīkla paplašināšana notiks atsevišķos posmos Zaķvielā un Robežielā, kur arī notiks jaunas kanalizācijas sūkņu stacijas izbūve. Paplašināšanas un pārbūves darbus veiks Mazajā Priežielā un Uzvarsielā, savukārt Tērvecielā notiks kanalizācijas tīkla paplašināšana. Projekta ietvaros tiks izbūvēt ārējā kanalizācijas tīkli 2,16 km garumā, tajā skaitā kanalizācijas spiedvedes un jauna kanalizācijas sūkņu stacija ar jaudu 10 litri sekundē. Tāpat arī izbūvēt un pārbūvēt centralizētie ūdens apgādes tīkli 1,5 km kopgarumā. Taču atšķirībā no iepriekš realizētajiem ūdens saimniecības attīstības projekta kārtām šoreiz ir kāda būtiska atšķirība. Šis ūdeks projekts tātad atšķirsies no iepriekšējiem ar to, kad Eiropas finansējums seks tikai kanalizācijas izmaksas, bet nu, kā jau mūsu pilsētā pieņemts, mēs parasti izbūvējam gan ūdensvadu, gan kanalizāciju, ja tiek veikta paplašināšana tātad tīkliem. Un līdz ar to ūdeka ir radusi iespēju arī veikt ūdensvadu izbūvu paralēli kanalizācijas tīkliem par saviem līdzekļiem. Kopējās projekta izmaksas būs 870 tūkstoši eiro. Kohēzijas fonda līdzekļi ir 335,5 tūkstoši eiro. Pašvaldības uzņēmuma ūdeka līdzfinansējums būs pār par 300 tūkstošiem eiro. Jautāt, kādēļ tāda situācija ir radusies, ka atsevišķās pozīcijās uzņēmumam jāiegulda savu līdzekļi, uzņēmuma pārstāv skaidroja to tā. Tas ir saistīts ar to, kad vidas infrastruktūras attīstībai Latvijā no Eiropas Savienības līdzekļiem šogad nav piešķirta tik daudz līdzekļu kā iepriekšējos plānošanas periodos. Nu, ja salīdzinām, iepriekšējā plānošanas periodā bija vairāk kā 450 miljonu eiro kohēzijas fonda līdzfinansējums, tad šajā ir tikai 126, tātad trīs reizes mazāk nekā iepriekšējā plānošanas periodā. Līdz ar to atbildīgās institūcijas ir izvērtējušas tātad prioritātes, kāds ir vidas sakārtošanas jomā, un pirmām kārtām tā ir tātad notekūdeņu savākšana, attīrīšana, jo dzeramā ūdens kvalitāte līdz ar to pats pa sevīm jau it kā vajadzētu viņai būt labākai. Iedzīvotāji tika aptaujāti jau 2015. Gadā, kad sākās darbi pie ūdeks infrastruktūras attīstības 5-gadu programmas. Pie šī projekta svarīgi bija tieši šis nosacījums, kad ir jāpaplašina kanalizācijas tīkli, tas bija pirmais nosacījums un otrs. Tātad ir jābūt esošajai apbūvei, tātad lai nebūtu, kā mēs iepriekš esam jau teikuši, ka no tīkli tiek izbūvēti zaļajās pļavās un tad pēc tam neviens nekļūst par lietotāju. Bet arī tātad šis nosacījums esošā apbūve un, protams, iedzīvotāji, lai tur maksimāli blīva būtu šī apbūve un arī tātad investīcijas uz
ieguldīto ieguldīto metru būtu ar samērīgu atdevi. Pirmie darbi sāksies jau aprīlī, bet pēdējā noslēgsies nākamgad. Projekta īstenošanas laikā kanalizācijas un ūdens apgādes pakalpojumu pieejamība Ventspils pilsētā palielināsies par 0,2% un veidos jau 98,5% no pilsētā deklarēto iedzīvotāju skaita. Artūrs Anšiņš, Žodziņš, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija. Ventspils pilsētas pašvaldība nolika apstiprinājis galīgo finansiālu atbalstu apmēru tiem Ventspils sporta klubiem, kas rada būtisku pienesumu kopējā pilsētas sporta dzīvē. Šogad piešķirts finansējums 20 sporta klubiem, tajā skaitā arī Ventspils augstskolas un Ventspils tehnikuma studentiem. Kopējais finansējuma apmērs ir 663,6 tūkstoši eiro, un tas ir par teju 15 tūkstošiem eiro lielāks nekā pērn. Protams, katram sporta veidam ir atšķirīgas izmaksas, tādēļ piešķirtais finansējums visiem sporta klubiem nav un arī nevar būt vienāds. Ledus sporta veidi mums tradicionāli ir dārgāki, un ar prieku var teikt, ka abiem ledus sporta veidiem gan daisidošanai, gan arī hokeja klubam Venta ir finansējums palielināts. Daisidošanai finansējums palielināts horeogrāfu darba samaksai, pielīdzinot jaunai pedagogu darbu samaksas sistēmai, kā arī sniegs finansāls atbalsts talantīgāko audzēkņu dalībai sacensībās. Savukārt hokeja klubam ir finansējums palielināts treneru darba algam, arī tas pielīdzināts jaunai darbu samaksai. Kā stāsta Paipale, to klubu vidū, kuriem finansējums palielināts visbūtiskāk, ir arī taekvando. Tam nepieciešamība pēc lielāka budžeta skaidrojuma ar vajadzību iegādāties jaunu tatami, jo esošais ir jau nolietojies. Tāpat finansējuma pieaugums ir arī volejbola klubam Ventspils, konkrēti sieviešu komandas atbalstam. Lai sekmētu augstu sportisko rezultātu izaugsmi, paredzēts finansējums arī basketbola skolas Ventspils, Ventspils olimpiskā cerība un Ventspils jauniešu futbola kluba atbalstam. Tāpat arī mērķtiecīgas labāko sportistu trenēšanās apstākļu uzlabošanas nodrošināšanai ir piešķirts finansējums mērķu programmu īstenošanai svarcelšanā un ieglietikā. Kā stāsta Daina Paipale, galvenie kritērija finansējuma saņemšanai ir atbilstoši mērķu programmu izstrāde interešu izglītībā, kuras pašvaldības sniedz, kā arī klubā darbojošo sportistu skaits un treneru kvalifikācijas atbilstību. 20 atbalstīto klubu vidū gan neviena jauna šogad nav. Jāsaka, otro gadu, tā īsti dotācija saņems pirmo gadu Pludmales volejbola klubs bloks, jo tikai pagājušajā gadā klubs tika nodibināts un šajā gadā tāda īsta dotācija ir. Nolikā noslēdzies arī sporta projekta konkurss, kas klubiem ir iespēja saņemt papildu finansējumu gan dažādu pasākumu rīkošanai, gan arī bērnu un jauniešu apmācībai. Šie projekti tiks tūlīt šajā nedēļā izvērtēti sporta komisijā un tad arī Ekonomikas budžeta komisijai jāsaka, salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem sporta klubu pieteikumi ir ļoti daudz, 33 jau šogad ir, tā kā mēģināsim atbalstīt iespējami daudz. Kopumā Ventspils pilsētā darbojas 34 sporta klubi, kuros iesaistīti vairāk nekā 2,4 tūkstoši dalībnieki, viņu vidū vairums jau aptuveni 1700 ir bērni un jaunieši. Populārākie sporta veidi, kuros darbojas bērni un jaunieši, ir basketbols, futbols, austrumu cīņas, hokejs, tenis un citi sporta veidi. Artūrs Anšiņš, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija. Ik gadu martā visā pasaulē atzīmē Nieru dienu. Tās galvenais mērķis ir pievērst sabiedrības uzmanību nieru slimību problēmai. Šogad Ziemeļu Kurzemes reģionālās slimnīcas Kurzemes nieru aizstāja terapijas centra vadītāja Linda Mičule. Olimpiskā centrā Ventspils aicināja ventspilniekus uz tikšanos, lai stāstītu par fizisko aktivitāšu un nieru veselības saistību. Proti, lai aizdomātos par to, kāda ir ikdiena katram no mums gan ēšanas paradumu, gan fizisko aktivitāšu un citu faktoru ziņā. Kā rūpēties par savām nierēm un organismu vispār, par to mūsu nākamais stāstījums. Nieres ir cilvēku klusais orgāns, kas mūs nebrīdina par to bojājumiem, neradot sāpes organismā. Tādēļ ir ļoti svarīgi rūpēties par savu veselību un regulāri pārbaudīt nieru darbību. Pēc doktora Mičules vārdiem, pasaulē epidēmiski pieaug saslimstība ar hroniskām nieru slimībām un vajadzību pēc nieru aizstājterapijas. Tas pārsvarā ir saistīts ar to, ka būtiski pieaug pacientu skaits ar neārstētu arteriālo hipertenciju, ar otrā tipa cukurdiabētu un ar aptaukošanos. Visi šie faktori var novest pacientu līdz hroniskai nieru slimībai un vajadzības pēc aizstājterapijas. Taču strauji pieaug arī tendence, ka pasaulē cilvēki neapdomīgi un pārmērīgi aizraujas ar sportu un dažādu dopingu, piemēram, anabolo hormonu lietošanu, lai straujāk audzētu muskuļu masu. Arī šis skaidrs pieaug dramatiski. Viņi norādīja uz satraucošiem datiem arī tāpat Ventspils pusē. Šogad bijuši jau 4 smagas saslimšanas gadījumi, no tiem viens beidzies letāli. Un nepārtraukti manā aprūpē nonāk jaunieši, arī pusmūža cilvēki, kuri pārmērīgi lieto šos te
paši neapzinoties uztura bagātinātājs un gribot izdarīt labu savai veselībai, diemžēl galē savu gan sirdi, gan nieres. Gribēju pievērst uzmanību Ventspils tieši. Ventspilī tā ir ļoti, ļoti liela problēma. Aknis ir kluss orgāns, kas par saslimšanu ziņo tad, kad problēma ir jau krietni ielaista. Tad nieres vēl mazāk parāda sasirgšanas simptomus. Pēc Mičuls vārdiem, nieres varētu devēt par klusējošo varoni mūsu organismā, jo nieru veselība mums ir svarīga normālam asins spiedienam, sirdsdarbībai, asinsritai un kaulu veselībai. Taču nierēm sarūkot un mazinot savu darbību, tās nesāp un cilvēkam neprātā nenāk, ka viņam varētu būt kādas nopietnas problēmas. Tas sākotnēji var izpausties kā vājums, bezmiegs, nogurums, krampji muskuļos, ja, ko ļoti bieži mēs tam it kā ir vienkārši organisma pārslodze, jo par nieru funkcijas traucējumiem mēs varam uzzināt un pārliecināties tikai veicot speciālus asins testus. Te jau katrs no mums atzīsies, ka reizēs, kad palielinām fiziskos slodzes treniņos, patiesībā neaizdomājamies, vai organisms tiks galā ar papildu slodzi. Tad sāpju gadījumos nevis ļaujam organismam pašam atkopties, bet gan izvēlamies medikamentus un dažādas proteīnas, kas mūs atjauno ātrā laika posmā. Taču tā ir tikai ilūzija, ka esam veseli un mums vairs nekas nesāp. Pirmkārt jāapzina savas spējas, otrkārt jāzina, cik tu daudz skriesi un kāpēc skriesi, jo īstenībā skriešana jau nav normāla cilvēka reakcija, tā ir mums aizsarga reakcija. Vai no aizskriet pēc barības, kā bija noķert mamutu, ja, vai aizbēgt no kāda ienaidnieka uzbrucēja, ja, un skriešana vairāk par 20 kilometriem dienā, ko mums izraisa pirmkārt jau nenormālo muskuļu nogurumu, veidojas muskuļu sabrukšanas produkti, kur izdalās tikai un vienīgi caur nierēm. Un vienkārši iedomājieties, ja jums normāli būtu asins plūsma caur salmiņu, ja, ūdentiņš tek caur filtrēs, bet pēkšņi gāžas dubļi, ja, kas ir muskuļu sabrukšanas produkti, mūsu nieru visi filtri aiziet ciet. Un, diemžēl, viņi neatjaunojas. Un otrais skrienot, mēs visu laiku triecam pēdas pret zemi un izraisam eritrocīti, jeb sarkano asins šūnu sabrukumu, kur akala produkti izdalās tikai vienīgi un caur nierēm. Ja dienā jūtaties regulāri neizgulējies, naktī vairāk kārt jāiet uz tualeti, urīna krāsa kļūst tumšāka, tās ir tikai dažas pazīmes, kuras nedrīkst atstāt bez ievērības, jo tas var signalizēt par to, ka esat nodarījis pār savu nieru veselībai. Kā uzsvēra dr. Mičuli, veselīgu nieru recepti ir mērenība it visā. Mērenība sportot, mērenība nierēm patīk ļoti, ka cilvēks labi izguļas, jo ir pierādīts, ja cilvēks ilgstoši guļ mazāk par 6 stundām, viņa glomerulu filtrācijas ātrums gada laikā samazinās par 20%. Otrais ir adekvāta šķidruma uzņemšana, pietiekoši padzerties, un šis šķidrumam ir jābūt tīram ūdenim, nevis kafijai, dažādiem gāzētiem dzērieniem. Nākošais ir veselīgs uzturs, bez proteīnu pārmērībām, ar ko grēko mūsu jaunieši, cenšoties uzaudzēt pārmērīgu muskuļu masu. Iedomājieties, ja mēs normāli apēdam dienā no 50 gramus, 60 gramus olbaltuma, viņi jau ar diviem kausiņiem uzņemt 30 gramus, kas ir puse dienas norma, ko vēl pirms pēc treniņa, tas ir nenormāli pārslodze nierēm, viņām plīst membrānas un nieru šūnas aiziet bojā. Dakteris aicinājums tiem, kuri vēlas mainīt savu dzīvesveidu un pievērsties vairāk sportam, pirmais solis ir aiziet pie ārsta un pārbaudīt savu vispārējo veselības stāvokli, lai noskaidrotu, cik konkrēti viņam ir vēlams slodzes slieksnis. To ir vēlams veikt arī pēc 3 mēnešiem aktīvas sportošanas. Mēģinot pārkārt pāri savai ģenētikai un skriet līdz pasaules modei, mēs dažkārt neatgriezeniski varam sabojāt savu veselību. Tādēļ ir vērts skrietni padomāt par tā, kā izvēlamies veidot savu ikdienu. Kā uzsver dr. Mičule, sabalansēts uzturs un fiziskās aktivitātes ir pareizais ceļš uz veselām nierēm. Ar to Sanča Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija. Kur basām kājām? Šāds nosaukums dodas gleznās dokumentēt atmiņu ceļojumam pa dzimtajām vietām Latgalē. Tās ir 13 gleznas, kas tapušas 2 gadu laikā un kurās atainots vietas dzimtajā Latgalē, kur pavadīt neaizmirstam bērnības brīži. Savas bērnības vietas, kur diendienām skriec basām kājām, gleznās atainojas leģendārais kinorežisors un, jā, arī gleznotājs Jānis Streičs. Viņš bija klāts savas izstādes atklāšanā Pārvienas bibliotekā, kur arī notika skaistās kinofilmas Cilvēka bērns restaurētās versijas seanss. Pārvienas bibliotēka ir daudzkārt pieredzējis pasākums, kas pulcē plaši interesantu loku. Un viens no šādiem notikumiem bija leģendārā latvieša kinorežisora Jāņa Streiča glezni izstādes atklāšana. Jā, iespējams, ka daudz nemaz līdz šim nezināja, ka kinorežisors jau kopš bērnības ir aizrāvies ar zīmēšanu un vēl puikas gados vēlējies dienās kļūt par mākslinieku. Kopš pagājušās sestdienas Pārvienas bibliotekā aplūkojamie 13 darbi ir pastaļu cikls ar atmiņām par vietām, kur pagājis mākslinieka bērnība un skolas gadu Latgales pusē. Režisors atzīst, ka cilvēka būtība un vērtība ir jāmeklē tur tālumā, citējot viņu aiz treidiviņiem kalniem, kur basām kājām staigā bērnība. Kur basām kājām Latgales ainavs, tas ir tāds nu, trīs ievadvārdi un tad seko daudz punkti. Ko tas nozīmē? Tas ir tāds tā kā sapņa izteiksme katrai bildei, kas, tu, teiksim, pats skatītājs? Atmiņas basām kājām, visi jau zina, kur basām kājām. Spraidība un bērnība.
Un es jau nolasīju to moto, tā visai tāds. Dažs rindiņas, ko piepeši izlic no galvas, to vietu vairs nav. Tikai vietu vārdi vēl skan. Bet aiz vārdiem ainas, kas svešas man. To vietu vairs nav, kur bizoja basām kājām. Un jaužu vairs nav, tie deportēti uz debesu mājām. Nu, tas viss tāsīm. Bērnības atmiņas, jo kā tās pazīja. Atmiņā kā bērn, kā krellis sienās mīļās, dārgas bērnu dienas. Kaut kas viņai bija skaisti, kā krellis sienās mīļās, senās bērnu dienas. Un jebkuram, lai kā tā bērnībā, gadiem paliek skaistāk un skaistāk un skaistāk. Un tad kādā brīdī sākt atcerēties vietiņas ar zīmuli, pēc tam krās krītiņiem un tā. Vesels ciklis. Un tā pats no sevis, kur basām kājām radās, jo katram ciklam vajag kaut kādu nosaukumu. Jānis Streičs ir dzimis Latgalē, Preiļu pagastā, bet pirmie dzīves gadu aizvadīti arī Kurzemē, netālu no Sabils. Viņa skolas gadu aizritēja Preiļu novada Gaļmuižā, vēlāk skolojies Rēzeknē, un tieši Rēzeknes pedagoģiskās skolas zīmešanas pasniedzējs viņam atklāja pirmos arodu noslēpumus un mudināja mācīties tālāk. Tomēr aizraušanās ar teātri guva virsroku, un 1959. Gadā Jānis Streičs uzsāka mācības Latvijas Valsts konservatorijas teātra fakultātes režijas nodaļā. Studenta gados viņš pelnīja iztiku un gatavoja dekorācijas amatieru teātriem, plakāts klubiem un uzņēmumiem. Prasme zīmēt lietu noderēja arī vēlāk kinomākslā. Pēc Jāņa Streča vārdiem šī izstāde vienlaiks ir arī mākslinieku veltījums kādam īpašam notikumam Latvijas un galvenais pašas Latgales vēsturē. Šodien tādi ir dubulti tādi kā bērnības, bet tam pieskaņot viss tā visam pāri, jo ir liela jubilēja Latgalē. 100 gadi, kopš esam kopā, apvienot kopā visu Latviju, kur gadu simtiem bijām šķirti. Tie svētki ir svinēti un arī filma un atjaunotā filma ir tāds sveiciens manam novadam vai dāvana. Arī visi tie veidoti tieši kā dāvana Latgales kongresa simtgadē. Mākslinieks stāsta, ka Ventspilī ir apskatāma tikai neliela daļa no visiem šī cikla darbiem, jo laika gaitā gleznes ir daudzreiz arī dāvināts un tā daudz darbi ir izklīduši pa Latviju. Visi darbi ir tapuši nedaudz vairāk nekā 2 gadu laikā. Kā saka Jānis Streičs, darbi radīti brīžos, kad viņa sieva ir prom darbā. Tad Jānis Streičs savā nodabā ļaujas bērnības atmiņām, kuras attainojas gleznās. Galvenais tās ir ainavas un to par tagad vēl tā vēl klāt. Es šo teiktu nekā atmest, bet atsākšu atkal vēl klāt, jo daudz kas izdaļāts, tika izdāvināts. Pēc mākslinieku vārdiem glezni izstāde pārvienas bibliotēkā nav nejauši. Streičs jau kopš mazotnes īpaši mīlējis grāmatas, un viņa prāt bibliotēka ir ideāla vieta, kur izstādīt savus darbus. Tikai dienu iepriekš Rīgā kinoteātrī Splendid Palace notika leģendārās kinofilmas Cilvēka bērns restaurētā varianta pirmais seans. Filma pērn atzīmēja savu 25. Gada dienu, un Ventspils kļuva par otro pilsētu Latvijā, kur izrādīta restaurētās filmas variants. Tāpēc mākslinieka garā un aizraujošā atmiņa stāstījumu varēja visi kopīgi noskatīties arī bibliotekā. Bērnības atmiņu romāna autors Jānis Klīdzējs ir tikai 22 gadus vecāks par Streiču. Tātad ļoti tuvu tam laikam, kad Latgalē uzauga arī mazais Jānis Streičs. Nevarēja nepajautāt, cik tad īsti pats režisors ir atainojis filmā pats sevi un savu bērnības laiku. Tā dzīves kārtība ir tāda stabila Latgalē, ka tur maz kas mainījās. Tur ir pat epizodes daži, nu, ir no manas, no viņa jājā. Tas par abu bērnību, taisnības. Jānis Streičs stāsta, ka arī pēc 25 gadiem šī filma piedzīvo lielu popularitāti. Uz restaurētās filmas versijas seanses zāle bija pilna, taču tolaik, kad tā piedzīvoja pirmizrādi, sabiedrībā radīja milzu rezonansi. Režisori priecēja, ka šo 25 gadu laikā Latgala turpina atzimt un valoda, pret kuru agrāk izturējās nievājoši, tagad atkal ir atgūsis nozīmīgu lomu. Artūrs Anči, Edgars Indriksons, Kurzemes televīzija. Nesen teātra namā Jūras vārti atkal valdīja džeza noskaņa. Te Ventspilī uzstājās New Yorks trompetists Pīters Evans. Mūziķis sarūpēja patiesu krāšņu koncertu uzstāšanos, kā arī vadīja pārsteidzošu meistarklasi. Mūzikas eksperti piedēvēja Pīteru avangardu mūzikas žanram, savukārt pats Pīters sevi sauc par mūzikas futūristu. Šopavasar Ventspilī teātra namā viesojās amerikāņu trompetists Pīters Evans. No 2003. Gada, kad muzikants kļūst par aktīvu New Yorks mūzikas dzīves dalībnieku, mūzikas kritiķi sauc Pīteru par avangarda mūzikas spīdošo improvizatoru. Kā saka pats Evans, viņš ir mūzikas futūrists, kas regulāri cenšas pārkāpt iespējamās robežas mūzikā. Es domāju, ka mēģinu uztaustīt iespēju robežu. Man patīk pārbaudīt, kā mana instrumenta un mana ķermeņa robežas aiziet līdz galē.
pretējai robežai. Man liekas, ka improvizācija ir brīnumaina iespēja. Savas vizītes laikā Ventspilī Pīters ir novadījis arī meistarklases mūzikas skolu pūšamo instrumentu studentiem, kurš laikā džezmens dalījās ar savu pieredzi un katram deva personīgas padomas. Šo meistarklasu apmeklē ne tikai Ventspils mūzikas skolas studenti, bet arī viesi. Man ļoti patīk arī, kā viņš spēlē, ļoti interesanti. Es nebiju neko tam līdzīgi dzirdējis līdz šim. Liekas ļoti interesanti. Viņš man stāstīja par detaļām vairāk, ko man tā kā vajadzētu. Savādāk par skaņu. Un... Nebija lieka aizbraukt līdz Ventspilī šodien? Protams, ka nē. Protams, ļoti liels iegūmums katrā ziņā tas ir. Pīters Evans meistarklasē akcentē, ka pirmais, ar ko jāsāk, ir mūzikas sajušana. Evans saka, ka tikai labas tehnikas pārzināšana savienojumā ar emocionalitāti var sniegt spožu rezultātu. Tā ir liela mūzikas daļa, jūtas un dvēsele. Par to ir nepārtraukti jārunā, neatkarīgi no mūziķa profesionālisma. Dažiem tas sanāk dabiski, un tie mūzikā iegulda daudz jūtu. Manuprāt, mūzika un jūtas ir nedalāmas. Šobrīd mūziķis turpina savu viesturnē. Ventspilī ieradies no Portugāles, bet jau nākamajā dienā devās uz Vāciju. Ja runājam par muzikālo iedvesmu, tad tā esot atrodam daudz kur. Es iedvesmu radu visur. Lasu grāmatas, klausos mūziku, kontaktējos ar cilvēkiem. Uzskatu, ka improvizācijas svarīgākā daļa ir meklēt iedvesmu visapkārt sev. Un ir jāpēt arī savas personīgās īpašības, tas, no kurienes nāc un par ko vēlēs kļūt. Mana mūzika ir atsevišķa telpa, kas sastāv no cilvēkiem, skaņām un vibrācijām. Tā saka Pīters Evans. Tā ir telpa, kurā ļaudis sazinās ļoti augstā līmenī. Mūzika var sapulcēt daudzas jūtas, kas veido vienu skaņas līniju. Pīter Evans personība vēlreiz parādīja, ka cilvēku talantam un iespējām nav robežu. Par to varēja pārliecināties koncertā Ventspilī. Konda Pūrniece, Jāna Šahovska, Edgars Indriksons, Kurzemes televīzija. Ar spraigām cīņām noslēdzies Ventspils pilsētas atklātais čempionāts basketbolā. Līdzīgi kā iepriekšējos gados, arī šoreiz čempionu tronī kāpa Baltijas Ekspreša komanda. Ventspils čempionāta fināla cīņa ir kļuvusi par klasiku, jo arī šogad Baltijas Ekspreša sīvākais sanciens cīņā par titulu bija Grifs. Kassele arī novainātā sastāvā izrādīja sīkstu pretestību līdz pat spēles pašai izskaņai. Par visvairāk mums nākamais ižitā. Basketbols ir bijis un arī būs viens no vispopulārākajiem sporta veidiem Ventspilī. Kā lež, Ventspils pilsētas čempionāta fināla spēles ir ļoti labi apmeklētas un izņēmums nebija arī šis gads. Turklāt līdzjūtējiem sestdienas vakars bija īpaši salds. Pirms Ventspils čempionāta fināla cīņas notika ne mazāks spraigs duels Latvijas basketbola līgā starp basketbola klubu Ventspils un Ogres klubu. Kā jau fināla cīņām piederas, tās parasti ir ļoti sīvas. Dažādu iemeslu dēļ Grifs fināla mačam spēja pieteikt vien 8 spēlētājs, bet lielāks spēles laiks tika 7. Turklāt Mārtiņam Aunam nācās spēlēt gandrīz vispār bez atelpas, laukumā pavadot praktiski visu spēles laiku. Taču neskatoties uz to, Grifiem bija pa spēkam uzturēt maču intrigu līdz pēdējām sekundēm un pat reāli pretendēt uz uzvaru. Izšķirošie pavērsieni notika tieši cīņas galotnē. Pateicoties precīzējiem soda metieniem pēdējās sekundēs, Baltijas Ekspress nodrošināja uzvaru 72-68, tiekot pie kārtējā Ventspils pilsētas čempionu titulu. Skaidrs, ka fināls tā ir viena spēle, un treneris Aksels Vairogs bija izdomājis baigo taktiku, tā kā visi spēli spēlēja zonā, tāpat kā pusfinālā, un viņiem tas strādā, un kāpēc gan nē. Nu, tā viņi spēlēja, bet es domāju, ka skatītājiem bija pietiekami interesanta spēle. Prieks, ka tik daudz skatītāji bija atnākuši. Sācīm redzot, ka Ventspilī basketbolu mīl, un es ceru, ka tāpat turpināsim, ka tas pilsētas čempionāts kā turnīrs augs. Bija pārliecība par saviem spēkiem, neiekrīt mums savu metienu. Skaidrs, ka mēs bijām pārliecināti, mēs nācām tikai vienīgi, lai uzvarētu šo spēli, un bijām par to pārliecināti, un veiksim laikam ir stiprāko pusē. Jāatzīmē, ka Dāvim Čadaram šis bija trīs tik veiksmīgs turnīrs. Viņa vadītā Ventspils tehnikuma komanda pirmo reizi vēsturē iekļuva Ventspils čempionāta medaļnieku pulkā. Mazajā finālā spēlē par bronzas medaļām studenta komanda ar 60-53 pārspēja Brīvosas pārvaldi. Turnīra simboliskajā piecinīkā iekļuva Jānis Zemels, Edvards Ceplis, Pēters Rudzājs, Miķels Pušilovs un Andi Zariņš. Savukārt par turnīra vērtīgāko spēlētāju atzina tieši Dāvi Čoderu. Īsti nedomāju. Es vairāk uz tādām MVP balvām baigi netiecos, tā teikt, bet spēlē no sirds, nu, mēģinu izdarīt, cik vien var, lai komandai palīdzētu laukumā. Kāds to ir novērtējis, acīm redzot. Paldies par to. Kopumā šogad Ventspils pilsētas atklātajā čempionātā startēja 10 komandas. Dalībnieku vidū bija arī vairākas vienības no Ventspils novada, kā arī viens klubs pat no Talsiem. Artur Sanča, Edgars Indriksons, Kurzemes televīzija.
Ar šo stāstu Ventspils ziņu izlaidums ir galā. Vēl jums patīkam novakari un mierpilnu atpūtu. Atkal saredzēsimies ceturtdien. Uz redzēšanos!